Šodien jaunā vienotība nosauks savu premjera amata kandidātu, bet jau rīt pašreizējais premjers iesniegs demisiju valsts prezidentam. Izskan dažādi varianti iespējamajai koalīcijai, bet, lai arī politiķi uzsver, ka premjera izvēle ir valsts prezidenta funkcija, visi lielā mērā piekrīt, ka šo amatu pienāktos uzņemties tieši jaunajai vienotībai, kā lielākajai Saeimas frakcijai. Cik raits būs jaunās valdības veidošanas process un vai līdzinājam premjeram Krišānam Kariņam būtu vieta arī nākamajā valdībā? Par to sarunā ar politoloģi sabiedriskās politikas centra Providz direktoru Ivetu Kažoku. Labrīt! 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 Kā jūs ieskatāt, cik raiti mēs varam sagaidīt jaunās valdības koalīcijas sadiekšanu, tapšanu, zinot nu, tos dažādos deķīšus, no kā tomēr tas būs jākombinē, jo nevienam nav tāds jūtams pārsvars politiskiem spēkam? Svarīgākais neskaidrais faktors šobrīd ir, vai šai jaunajai koalīcijai pievienosies apvienotais saraksts. Ja jā, tad es domāju, ka koalīcijas veidošana varētu paņemt dažas nedēļas. Ja nē, tad tā varētu tiešām būt ļoti ātri, ņemot vērā, ka starp jauno vienotību progresīviem zaļo zemnieku savienību, kā mēs zinām, jau ir notikušas sarunas par jaunas koalīcijas izveidi, par darājumiem darbiem un acīm redzot arī par amatiem. Tāpēc šobrīd, es teiktu, ka ļoti daudz, kas ir atkarīgs no tā, vai apvienotais saraksts izvēlēsies pievienoties šai koalīcijai. Vai jūs liktu savu naudu uz to, ka apvienotais saraksts izvēlēsies pievienoties šai koalīcijai? Jā, bet ne sevišķi daudz. Atbildi tā vidu. Jaunā vienotība šodien, kā minējām, plāno nosaukt savu premjera amata kandidātu. Izskan divi vārdi, tad Darvils Ašrādens, Evika Siliņa, arī labklājības ministre, un abas partijas ir nosaukusi kā cienīgus kandidātus, kuram, kā jums šķiet, rādās lielākas iespējas, gan tajā nominācijas saņemšanā, gan pēc tam, no cim redzot, ja tas arī tiek vērtāts tajā politisko saspēļu pratībā, kas nenoliedzami vajadzīga koalīciju veidojot. No politiskās loģikas viedokļa skaidrs, ka Evikai Siliņai būtu daudz lielāka tad racionalitāte piedalīt būt jaunās valdības veidotāja, jo tomēr viņa Latvijas politikā nav ļoti publiski zināma persona, bet vienlaikus ar viņu Latvijas politikā arī ienāk tāda kā jauna enerģija, kas ir vajadzīga ne tikai jaunajai vienotībai, kur tomēr nu, pēdējos gados ir tāda asociējusies ar tādu vairāk tādu stabilitātes un dažkārt pat arī tādu stagnācijas auru, kas ilgtermiņā šai partijai nu, varētu arī būt liktenīgi, bet arī tām partijām, kas apsver šobrīd darbu kopā ar jauno vienotību, jo arī šīm partijām ir ļoti svarīgi, lai jaunā valdība lai jaunajai valdību nevajā tas iepriekšējais tāds, tā kā teiksim, tā stagnatīvais tēls, un man šķiet, ka Evika Siliņa ir daudz pārliecinošāka šīs jaunās enerģijas, jaunā dinamisma nesēja nekā varbūt Arvils Ašrādens tieši šajā brīdī. Tāpēc nu, no politiskās loģikas viedokļa man šķiet, ka gan pašai jaunajai vienotībai, gan tās koalīcijas partneriem vairāk būtu jāpriecājas par Evika Siliņas nomināciju. Sakiet, lūdzu, kā jūs domājat, cik liela ir iespēja, ka valsts prezidents varētu aicināt vispār cita politiskā spēka pārstāvi veidot nākamo valdību? Nu, runa, piemēram, publiski ir, protams, arī bijusi par Uldi Pīlēnu apvienotā sarakstu, ka viņš būtu cienīgs premjera amata kandidāts. Domāju, ka Latvijā būtu daudz cienīgi premjera amata kandidāti, bet šādu iespēju, ka prezidents nominē kādu citu apstākļos, ka jaunā vienotība jau ir vienojusies ar partijām par jaunu koalīciju, ir ļoti zemā. Es tam neticu. Kādas pretrunas, kā šķiet, varētu tapt pārvarētas starp partijām šajā nu, valdības plašuma labad, ja mēs runājam par šo ceturto partneri, par iespēju apvienotiem sarakstam iesaistīties, nu, ka mēs zinām daudz, varbūt tāda tīra personiska līmeņa strīdus momentu ir starp apvienoto sarakstu un zaļo un zemnieku savienību, vai tas nevarētu būt arī kāds šķērslis, un ko tad mēs varēsim secināt, ja tas tiks pārvarēts, un ka tie krēsli ir svētāki par principiem, vai kā? Jebkurā gadījumā nākamā koalīcija nebūs ļoti saliedēta koalīcija, nu, tādā ziņā, ka tur tās iekšējās spriedzes joprojām būs vērojamas. Cerams, ka tā būs saliedētāka un darbspējīgākā valdība nekā tā, kas ir bijusi pie varas pēdējā gada laikā, bet vienlaikus izvairīties no tā, kas starp partijām tur būs kādi asumi, gan starp Zaļo zemnieku savienību, gan ja pievienosies apvienotais saraksts, gan arī otrajā flangā jauno vienotību un progresīvajiem,
nu, es sagaidītu, ka šie astumi būs, jo šīs partijas vienkārši savstarpēji tiešām arī ir pārāk līdzīgas, lai kaut kādos mirkļos nekonkurētu. Bet vienlaikus man šķiet, ka ja tiešām jaunajā koalīcijā būs četras partijas, tad tā kā konstrukcija būs pietiekami stabila, lai varētu eksistēt līdz pat nākamajām vēlēšanām. Politiķi ļoti mīl teikt, mēs nerunājam par krēsliem, mēs nerunājam par amatu dalīšanu. Mums ir svarīgāki darbi, kas ir paveicami, jo patiešām daudz svarīgu darbu ir paveicami, sākot jau ar nākamā gada valsts budžeta izveidu un tamlīdzīgi. Bet nu, cik patiesi ir šis apgalvojums jūsuprāt? Es teiktu, ka parasti šis apgalvojums nav patiesi. Man nav tādas ļoti dziļas ticības tam, ka šoreiz ir kaut kā ļoti būtiski savādāk, bet vienlaikus tas ir labi, ka partijas jau ir vienojušās par svarīgākajiem paveicamajiem darbiem un mēģina vismaz kaut vai publiskajā telpā tieši tos izvirzīt centrā, jo tieši tas arī ir kaut kas, kas bija trūcis iepriekšējai valdībai un varbūt arī tai valdībai, kas bija pirms vēlēšanām. Ka tas vairāk asociējās ar personībām, nevis ar kādām ļoti konkrētiem pieteiktiem jautājumiem. Un šoreiz mēģināt valdības centrā izvirzīt kādus jautājumus, kādas pieteiktas reformas, man šķiet, ka ir ļoti vajadzīgi. Bet par krēsliem, es domāju, viņi vēl pacīnīsies ar sevišķi, jo šiem krēsliem pretendēs vēl viena partija, proti apvienotais saraksts. Pavisam īsi pašā sarunas noslēgumā Krišāns Kariņš viņa vieta jaunās valdības sastāvā. Redzat tādu iespēju par ārlietu ministru izskanējis vai varianti ir? Nav? Lai arī ko viņš vēlētos, viņš šo amatu ieņems. Tāda ir viņa pozīcija šobrīd jaunajā vienotībā. Paldies par jūsu komentāru un par sarunu šajā rītā. Paldies liels! Ivete Kažoka, politoloģija un sabiedriskās politikas centra Providus direktora, runājot par valdības aprisēm, kādas tās varētu būt. Arī Krišāns Kariņš būs vēlāk mūsu studijā. Šodien vēl joprojām oficiāli ministru prezidents funkcionējošajai valdībai. Rīt viņš iesniegs demisijas rakstu, bet ar viņu arī plašāk runāsim par šo pašu tematu.